Re, viss ēters ir te! Pašā Kīvā 9. maija diena sagaidīta bez īpašiem drošības pasākumiem. Taču iedzīvotāji turpina ievērot piesardzību, jo ik pa laikam dzirdamas gaisa trauksmes. Kīvā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš, un ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Sveiki, Ina! Kāda ir šobrīd atmosfēra Kīvā? Kāda ir sajūta būt tur uz vietas? Sveika, Anda, sveika, skatītāji. Jā, nu Kijevā ir pārāk pavisam salīdzinoši mierīga diena, ja tā var sacīt par dienu kara apstākļos. No rīta septiņos, no rīta, kā ik katru rītu šeit Maidana laukumā skaļi izskanēja Ukrainas himna, tad deviņos ar tādu atgādinājumu signālu un sirdspukstiem līdzīgām skaņām, kā ik katru rītu iestājās klusuma minūte, godinot Ukrainas bojāgājušos Krievijas izraisītajā karā. Un īs pēc tam atkal bija gaisa trauksme. Tā šeit pēdējās dienās Kīvā ir itin bieži. Bet citādi šo 9. māju tiešām vismaz Ukrainas galvaspilsēta aizvada salīdzinoši mierīgi, bez kādiem īpašiem pasākumiem vai akcijām ielās. Un būtībā viss jau notiek tāpat, ir arī komandanta stunda, piemēram, arī šovakar tā būs sākot no 10. Vakarā līdz 5. Rītā. Nekas īpaši nav pagarināts, nekas īpaši cits nav nācis klāt, tā kā šeit saka, gan Ukrainas cilvēki, gan arī politiķi, šie draudi, kas izskan no Putina puses, ka iespējams varētu pēc 9. Māja būt vēl kādi lielāki uzbrukumi, patiesībā Ukraiņas vairs nebiedē, jo viņi jau tā tik daudz smagi ir piedzīvojuši. Mēs arī šodien bijām Ukrainas galvaspilsētas Kijevas piepilsētā Bučā, jau iepriekš minētajā sižetā pieminētā pilsēta Buča, un arī tur mēs satikām cilvēkus, kuri ir zaudējuši savus tuvos karā, un viņi šo dienu aizvada vainu labojot, mēģinot kaut ko saprast, kā, ko iesākt ar sabombardētajām mājām, vai arī apmeklējot kapsētu, kur ir gūdieti viņa mīļie. Tāda lūk, šī diena aizvadīta vismaz šeit tūmā esot Kīvā. Paldies, Tevīne. Tātad mūsu ārzemju ziņu redaktore Ina Strazdiņa un operators Ingus Graudiņš šobrīd atrodas Kīvā un gaidīsim tālākas reportažas.